Kas ir? Ai, oj, ne. Nezinu, kas ir. Ne! Es nāpījuši pa tevi. Kas tie pats no trikiem? Dente, tas bija labi. Straight out of UFC. Black eyes, nebija zinu. Pats, pats. Tell is option. Nevajag, nevajag. Tur cordu ir izkristījis. Man būtu pak lec augšā, lec augšā, lec augšā, lec augšā. Nē! Priek, Denti, kā tu iepist? Kas tā papi? Es esmu, Denti, dzīvi. Nu, ir, davai, davai, Aiva, Aiva izmetam. Nē! Nē! Davai, Aiva izmetam. Al tika, tau. Tas, kas pamo pa visu tīmu. Tu saku? O, ir. Ne. Ej, Spider-Man, dāc šur! Rāpšanās! Es esmu uzrāpies! Uzrāpies! Kur neesi uzrāpies? Tur ies pie sienas un tu kāp par trepinām! Viss esi uzrāpies! Viss esi uzrāpies! Tu saucās! Viss kārtībā! Viss kārtībā! Nenāc viņam tūmā! Viņam nav kur pieķerties! Viņš rokots! Viņš rokots! Nē! Nē! Rokots! Davai izsēdā! Nē, kurš par atlēt par tējām? Karma. Kāda karma? Tās ir vajag tīpēc. Nē, tu mēs tur izmūt. Jā! Tu sev var maki krīt, man. Nē. Šādīt. Nē. Aiz, nāj. Tas bija kaut kāds mans dambi pakaļķis. Kā tu skatās kodī? Kā? Cik reizi? Viņš ir parubījies! Parubījies viņš! Piesaties ārā! Vot, spēties ārā! Bet viss savai, viss ārā! Īra, beidā! Jo? Kā pakaļķis? Cik reizi pat tu tajā saunumā ir jāies par šis tev bija? Tev bija kalva! Darbiņi! Get you! Oh, mission! Oh, mission, nebļē! Palaižu baļā! Ejt mani baļā! Cik tu visi? Cik tu visi nekā jau tu? Jā! Tā viss! Tā viss! Tā viss! Tā viss! Tā viss! Tā slapkava!